Re, viss ēters ir te! Tagad par nedēļas nogales aktualitātēm. Piektdien un sestdien Ventspilī notiks lielākais alternatīvo sporta veidu un ielu kultūras notikums Baltijā – Ghetto Games festivāls. Šoreiz ekstrēmo sporta veidu sacensības papildinās Latvijas labāko hip-hop mākslinieku festivāls. Vairāk mums pastāstīs festivāla vadītājs Edgars Gertners un Ghetto Games kustības vadītājs Raimonds Elbakjāns. Jā, un Edgars ir arī brīvrunu projekta pārstāvis. Labrīt! Jā, labrīt! Labrīt, labrīt kungi! Labrīt. Raimond, nu jau tradicionāli Ghetto Games festivāls tātad notiek Ventspilī, un tā vēsture sākās 12. Gadā, ja nemaldos. Nu, šis ir 8. Gads, tad jāreķinu. Jā. Kas tev ir tā panākuma atslēga? Kāpēc jums sanāk? Kā pašam liekas? Man liekas, ka neatlaidība un smags darbs vispār dar brīnums, tāpēc iesaku katram pamēģināt. Varbūt kaut kas izdodas, vai ne? Nu, šis gads patiesībā ir... Mēs darīsim visu īsāk un kodolīgāk, ja, tātad sestdiena ir galvenā diena, kad notiks visi gan sporta veidi, gan arī vakarā šī hip-hop daļa, pa kuru tad arī Edgars vairāk pastāstīs, bet nu, pirmkārt sadarbībā ar pilsētu, kur gan attīsta infrastruktūra, gan arī meklē iespējas sadarbībai, un tāpatās kopā mēs sežamies gan pie idejām, un panākuma atslēga varētu būt tas, ka vispār ielu sports šobrīd ir nu, mainstreams, nu, tāpēc mēs vienkārši to aizsākām, un uzķērām, tad, kad varbūt jau pirmie celmlauži bija izdarījuši pirmo darbu pirms mums, 10 gadi vēl pirms mums, un tad mēs to sākot no 2009. Gada, nu tā, ar tādu kārtīgu komandas darbu. Paķērās publika? Paķērās, jā, un ar visiem kolēģiem, zeltiņiem un tā tālāk, pa bišķiem, soli pa solītiem izdevās to varbūt dabūt tādā mērogā. Ko redzēsim Ventspilī? Varbūt par to hip-hop, jo par tiem pārējiem sportveidiem tā core auditorija to noteikti zina, bet par hip-hop daļu tad Edgars tas pastāvēt. Nu, pirmo reizi, jā, Ghetto Games festivālā notiks hip-hop koncerts 2 dienu garumā. Šoreiz tas pateicoties sadarbībai ar Samsung. Un, kas ir labā ziņa, pasākums ir bez maksas, bet uz skatuves mēs redzēsim visus, nu, gandrīz visus, kāds varbūt teiks, nē, bet labākos, aktuālākos reperus, piemēram, Singapūras Satīns tikko izdeva albumu, Kreisais krasts ilgi nav uzstājies, tūlītās nāk albums ārā. Visi Skutelis. Viņi būs, visi tas jā, krasts. Jā, visi krasts brauc uz Ventspili. Būs Ānsis, Latgalīšu raps, Edavārdi, viņa arī brīvruma projekts, kas ir... Pirmais rap improvizācijas teātris Latvijā, un tas ir kaut kas nebijis īstenībā, kad brīvruna ir uz festivāla skatuves. Tas arī ir tāds liels notikums un liels jaunums. Kā jūs domājat, ka brīvrunai jānotiek uz skatuves? Nu, tur nav varianta, ne? Pirmkārt, mums ir šis te štuka par bazaru. Tad, tas ir nu, tāds viens no populārākajiem geto pasākumiem pēc būtības. Trūbonu štuka par bazaru. Jā. Šogad bija. Šogad, jā, bija trūbonu štuka par bazaru. Tas ir battles un nu, vispār principā ļoti liela daļa no šiem izpildītājiem arī ir daļēji ņēmuši vai piedalījušies kā dalībnieki vai arī bija žūrijā. Principā pēdējo arī 8 gadu laikā šajā battle projektā. Tā kā, nu, Brīvuma projekts ir radās tieši pēc Ghetto Games 2 gadus atpakaļ, pēc štuku par bazari, jo tur mūsu vidū ir Abra un Zirnis, abi divi viņi ir vinnējuši šo battle. Es arī ticis līdz finālam, neuzvarēju, Edavārdi bija stiprāks un vēl virkne mākslinieku. Un mēs tur sacentāmies un viens otru, teiksim tā, nolikām. Un tad mēs izdomājām, bet varbūt, ka var darīt kaut ko tādu citādāk un ka mēs varam sadarboties un būvēt nu, tādu tā kā, izrādi. Un to mēs arī pēdējo 2 gadu laikā esam darījuši. Bet tas ir tāds tā kā freestyles? Tas ir reāls freestyles. Bet... Pilnīgs freestyles. Pilnīgs freestyles? Jā. Tiek dodas dažādas tēmas, skatītāji iesaistās, skatītāji dod tēmas un pa to vienkārši moči. Un, tā, kuram tiksim, kā es minēju, vislabāk ir saprast, ka tas ir improvizācijas teātris. Improvizācijas teātri arī zināmas etīdas noteikumi. Cik cilvēki piedalīsies un ko viņi darīs. Līdzīgi arī ir brīvuma projektā. Mums ir etīdas noteikumi, bet tā tematika un vispārējais nāk no skatītājiem. Ko jūs šorīt pateikt par tekošu jumtu? Mums tek jumts Latvijas televīzē. Par tekošu jumts? Es teiktu, draugi, nav ko skumt. Latvijas televīzē tekošu jumts. Tas nozīmē, ka drīz būs jauna māja. Būs, tagad būs. Jā. Klau, bet, jā. Raimond, diezgan tādu plašu ažiotāžu pat skandālu raisīja Ghetto Games reklāmas plakāti. O jā, mēs jau kaut kādu 5. Dienu par to komunicējam un es katru dienu atbildu medijiem kaut kādiem jautājumiem.
Jā, nu tiesības sargs pat saskatīja sanā konvencijas pārkāpumus. Kāds jums pašam viedoklis? Nu tā, bez emocijām, bet nu ko jūs sakat? Nu bija tur, saskatījāt, ka mazliet nošāvāt greizi vai, vai nē? Nē, protams, ka nē. Saskatījām vienkārši to, kad sabiedrība mainās. Teiksim, kādreiz, pavisam kādreiz, es domāju, mēs pat nebūtu uzlikuši neko tādu. Laikam ejot un runājot par vienlīdzību, par visām šīm lietām un par vārdu brīvību un tā tālāk, mēs tā kā paudām šo te mākslas formu, tāda tā kā viņi ir. Es domāju, tur vienkārši aktuāli tika uzķerts jautājums un uzpūst burbulis līdzenas vietas. Tā kā tur plikāki dibernes, ja mēs pasītos uz tramvajiem, kur brauc uz tādām seksī reklāmām. Nu, teksti jau arī tur bija tādi nepiezemēti. Nu jā, bet es domāju, tai vietai ļoti atbilstoši, jo jaunieši savā starpā tieši tādā slengā arī runā. Un ja kādam ir ilūzija, kad jauniešiem nu, pietrūks kritiskā domāšana, ieraudzīs pliku dibenu un sāks masturbēt pie tā plakāta, tad es domāju, ka tur jāpadomā tiem pašiem cilvēkiem, kas tā domā par tiem jauniešiem vai ar viņiem visi kārtībā. Tā kā šobrīd mēs to diskusiju vēl paturpināsim ar visām tām pusēm, kur tur iesaistījušies un uzķērušo jautājumu. Es domāju, ka galā viss būs kārtībā un droši vien, ka mēs vairāk izdarīsim laba jauniešiem nekā kaut ko slikti. Vai tiesa, ka izsolīsiet šos plakātus? Mēs izsolīsim, bet tagad nav laika ar to nodarboties. Tagad ir prioritāte festivāls un citi projekti, tāpēc ir jāsaliek prioritātes. Un nākotnē noteikti mēs jūs ziņosim, tad, kad mēs viņus izsolīsim. Bet festivāls piekdienas, sestdiena, Ventspilī, brīvruna reps, hip-hops. Var teikt reps un hip-hops vienā? Nu, reps ir daļa no hip-hopa, bet arī tā. Neprofesionāli var. Un arī ekstrēmie sporti, nu, viss vislabākajās Ghetto Games tradīcijās, lai tiešām izdevies pasākums. Un paldies, ka atradāt laiku būt mūsu studijā. Jūs brauksiet? Es labprāt. Forši, tad tiekamies. Es labprāt. Piekdienas sestdien. Jo mums, starp citu, vajadzēs piekdienā vienu cilvēku mūsu uzdevumā uz skatuves. Dāvi, ja tu būsi, tad tu kāp uz skatuves. Un es ceru, ka man būs iespēja arī savu brīvrunu mākslu atkal, teiksim, spodrināt. Tieši tā.